20. Gadsimta sākumā ebreji bija viena no dominējošām sabiedrības grupām Latgalē. Tolaik Rēzeknē vien aptuveni pusi iedzīvotāji bija ebreji. Tomēr līdz mūsdienām ir saglabājies maz liecību par šo sabiedrības daļu, kas tika pakļauta nežēlīgām represijām Otrā pasaules kara laikā. Rēzeknes zaļās sinagogas atjaunošana devusi impulsu jaunu pētījumu veikšanai, kas apkopoti rakstu krājumā ebreju Rēzekne. Nav jau sistemātiski pētījumi veikti, un kā viss šis, kas ir ekspozīcijā redzams, patiesībā tapis saliekot to kopā no mazām mozaīkas sastāvdaļām, meklējot arhīvos, bibliotēkās, muzejos, draudzes, ebreju draudzes arhīvā, sadarbojoties ar vēsturniekiem. Bet tajā pašā laikā mēs sapratām, ka ir ļoti daudz tādas aizmetņu tēmas, ko ir jāturpina darīt. Kad radās doma par sinagogas atjaunošanu, mēs sākām saņemt portretus, dokumentus, fotogrāfijas no visas pasaules, no Amerikas, Izraēlas, Vācijas, Austrālijas. Bet pēc tam, kad sinagogu jau atklāja, sākās, ko es pat negaidīju, pēcteču plūsma. Brauca trešās, ceturtās paaudzes pēcteču un vēl turpina braukt. Divu gadu veltītais darbs sinagogas ekspozīcijas izveidošanai, pētījumu veikšanai un to prezentēšanai konferencē apkopos 12 rakstos, atklājot vēsturisku informāciju, atmiņu stāstus, stereotipus, aprakstītas tradīcijas un personības. Kā viens no tiem ir filoloģijas doktoras Olgas Senkānes pētījums par Latgales ebreju kapu kultūru. Šajos kapos es pētīju dekoratīvo grafiku un valodas zīmes ir kļuvušas par ornamenta zīmēm, jo aiz šīm zīmēm nav reāla objekta. Proti, šajās valodās neviens vairs nerunā. Bet kāpēc uz kapakmeņiem tomēr liek šīs valodas? Ja, šīs valodas izmanto, lai ievērotu tradīciju un lai šīs majoritātes kultūras nesējiem demonstrētu, ka šeit ir ebreju kultūras pārstāvi. Izdotais rakstu krāms ir pēdējā laika vērienīgākais pētījums par Latgales ebrejiem ne tikai lokālā, bet arī starptautiskā mērogā. Mēs varam diezgan droši teikt, ka šis ir viens no vismaz no pēdējā laika vērienīgākajiem pētījumiem par kādu, pirmkārt par kādu vienu pilsētu, par kādas vienas pilsētas ebreju vēsturi, un lasītāji arī redzēs, ka šī ebreju Latgales epizode vai šī lapusa ir ielikta plašākā gan Latgales, gan arī Latvijas kontekstā, un dažbrīd mēs pat varam teikt, kā vēl plašākā starptautiskā kontekstā. Neskatoties uz to, ka šīs kultūras nesē ir ļoti maz, viņi ir atstājuši ļoti ievērojamas pēdas majoritātes kultūrā, un līdz ar to tāda kultūra, kā ir Latgalē, nav nekur citur. Tā ir unikāla ar to, ka šeit ir saplūdušas dažādu etnosu kultūras – ukraiņi, baltkrievi, poļi, krievi, ebreji. Rēzeknes ebreju kopiena nav daudz skaitlīga, tomēr līdz ar sinagogas atjaunošanu aizvien aktīvāk sabiedrība iepazīstina ar savām tradīcijām.